Esiet laipni gaidīti izstādē pavasars 2018. Ramuvā, kas ir 26. Starptautiskā lauksaimniecības, lopkopības, komunālās saimniecības un dārzkopības izstāde. Izstāde rīkojas IAML sadarbībā ar Zemkopības ministriju un izstādes ģenerāla sponsora banka Citadele. Izstādē plašā klāstā būs apskatāma gan traktora tehnika, gan materiāli dažādi lielākām un mazākām saimniecībām, gan teritoriju un ceļu uzturēšanai. Un, protams, pavasaras īstais laiks darbiem dārzā, arī tur atradīsiet visu noderīgo skaistu dārzu ierīkošanai, kociņas, stādus, dažādas minerālu mēslus, papildu mēslojumu un visu pārējo. Aicinām arī apmeklēt izglītojošo programmu un gūt jaunas atziņas un pieredzes apmaiņu semināros un diskusijās, kas notiks visas trīs dienas garumā. Aicinām visus uz Rāmavu no 5. līdz 7. aprīlim.